Tā, pa vienam un nevis kopā. Divas augstākās Eiropas Savienības amatpersonas, Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen un Eiropadomes prezidents Charles Michels ieradās Baltijā namā pie ASV prezidenta Joe Bidena. Abu eiropiešu starpā ir ne tikai personīga nepatika, bet arī atšķirīgi uzskati gan par attiecībām ar Ķīnu, gan par tuvo austrumu konfliktu. Von der Leyenai tiek pārmests, ka viņu pārāk ietekmējot Baidena administrācijas nostāja. Gan ASV, gan Eiropas Savienība ievērojami palielina humāno palīdzību civiliedzīvotājiem Gazā. Tas ir ļoti svarīgi, ņemot vērā viņu ciešanas. Bija plānots, ka šajā samitā Eiropas Savienība un ASV parakstīs divus līgumus par kritiskajiem minerāliem, kas ļautu Eiropai, eksportējot uz ASV izējumu materiālus, piemēram, elektroauto akumulatoriem, tikt pie ASV subsīdijām saskaņā ar amerikāņu jauno inflācijas samazināšanas likumu. Otra vienošanās beidzot neatgriezeniski izbeigtu savulaik Donalda Trumpa uzliktos tarifus tērauda un alumīnijam, kas šobrīd atcelta tikai uz laiku līdz gada beigām. Taču samita priekšvakarā sarunvedējiem neizdevās panākt vienošanos un līgumu parakstīšanas vietā Baidens un von der Leyen paziņoja par ievērojamu progresu sarunās. Tā Trumpa izraisīto transatlantisko tarifu karu vēl ar vienu nav izdevies pilnībā izbeigt. Sākotnē mēs panācām vienošanos, ka tarifu vietā būs noteiktas saucamās tarifu kvotas, kas ir ekonomiski varbūt mazāk sāpīgs risinājums Eiropas Savienībai, jo respektē vēsturiskos tirzniecības apjomus, bet principā mēs pilnībā vēlētos tikt vaļā arī no šiem tarifu kvotām. Tas ir tas jautājums, pie kā mēs pašreiz strādājam. Izdevums Politico raksta, ka ASV gatava atcelt savus tarifus Eiropas Savienības tērauda un alumīna importam tikai tad, ja Eiropa noteiks līdzīgus tarifus Ķīnai, kas pārpludina tirgu ar lētu metālu. Bet Brisele vilcinās, sagot, ka tā ir jāievēro starptautiskās tirdzniecības noteikumi, vispirms veicot izmeklēšanu, lai pierādītu, ka Ķīna patiešām subsidē savus ražotājus. Tāpēc samitā galvenā uzmanība tika pievērsta vienkāršākiem jautājumiem – atbalstam Ukrainai un Izrēlai. Iesaistītie teica, ka attiecības starp Briseli un Vašingtonu ir ciešākas nekā jebkad, neskatoties uz tirdzniecības spriedzi. Pēdējo divu gadu laikā mēs esam atjaunojuši mūsu partnerību. Mēs bijām kopā, lai atbalstītu drosmīgos Ukrainas cilvēkus Putina agresijas priekšā. Un mēs bijām kopā, lai risinātu ekonomiskās problēmas un vienojāmies par standartiem, lai veidotu mūsu attiecības ar Ķīnu. Un tagad mēs esam kopā, lai atbalstītu Izraelu pēc Hamas šausminošā terorakta. Samitā abas puses pārunāja arī Krievijas aktīvu izmantošanu, lai atlīdzinātu Ukrainai nodarītos zaudējumus, un tas tiek koordinēts arī G7 līmenī. Pirmā vienošanās ir, ka Krievijas aktīviem ir jāpaliek iesaldētiem tik ilgi, kamēr Krievija nav kompensējusi Ukrainai nodarītos zaudējumus, un ka jau pašreiz mēs sākam izmantot ieņēmumus no šo aktīvu apsaimniekošanas Ukrainas atbalstā. Beļģija jau ir paziņojusi, ka no Krievijas aktīvas apsaimniekošanas 1,7 miljardus eiro tā novirzīs Ukrainas atbalstam. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.